Vēl netik senā pagātnē pēc uzņēmuma Vētrafika īstenotā fotoradaru projekta izgāšanas no valsts ceļiem pazuda stacionārie radari, tie pārkāpumus nefiksējot no pagājušā gada 16. Decembra. Aptaujātie autovadītāji teica, izmaiņas satiksmē jūtamas, esot mazāk stresa, vietām drošāka braukšana un vairāk policijas ekipāžu uz ceļiem. Negribētos jau neko sliktu teikt, bet es domāju, visi saprot, ko tas nozīmē. Riktīgi un ļoti nepatīkam tas, ka viņi slēpjās, protams, un paši izraisa satiksmes, var teikt, tādas situācijas, ka varētu būt avārijas. Un es braucu Rīgā, nevaru saprast pie Rīgas, ja viens staigā pa ceļa vidu, divu virzienu josla ar melnās drēbēs. Izrādās, tas ir policists, es vienkārši liek mašīnā braukt malā, kuras viņaprāt, nu kaut kas nav tā kā vajag. Un tā kā viņi paši rada. Diezgan daudz tādas nepatīkamas situācijas uz ceļa. Ja godīgi sakot, es neesmu arī pamanījusi, kad autovadītāji ir sākuši savādāk pārvietoties pa ceļiem. Tā kā es domāju, ka īpaši lielas starpības nemaz nav. Tāpat ir braukšanas ātrums, kā vajag, jā? Tieši tā, tie, kas ir braukuši ātri, tie arī tagad brauc, un tie, kas ir braukuši pēc noteikumiem, arī tagad brauc pēc noteikumiem. Satiksmi ietekmē jūsuprāt fotoradari? Ietekmē, jā. Daži pamana uzreiz pamēmajām, un tur avarijas situācija uzreiz radās. Kaut kā tā. Nu, es dzirdēju, ka ir pārnesami tādi mobīli radari. Četri gabali laikam ir. Vai kaut kur manat viņas? Ot, nav manīt. Cik braukāju pa Latviju, nekur nav manīt. Tik dzirdēts, jā? Nu, tik dzirdēts, jā. Izrādās, fotoradari no Latvijas ceļiem neesot pazuduši uz visiem laikiem. Šobrīd tiekot lemts par jaunu iegādi. Valsts līdz 2017. Gadam katru gadu stacionāro radaru iegādēja un uzstādīšanai plāno tērēt 700 tūkstoši latu, jeb kopumā 3,5 miljonus. No 2013. Gada līdz 17. I gadu no investīcijām paredzētajiem līdzekļiem esot paredzēts iegādāties 20 fotoradarus. Bet vai paši autovadītāji atbalsta jauno radaru ieviešanu? Ļoti grūti īstenībā uz šo jautājumu atbildēt, bet es domāju, ka nē. Skatoties prieš kā. Ja disciplinēt varbūt tas vajadzētu. Bet principā viņi sevišķi daudz neko arī neietekmē. Tāpēc, ka viņi zināja, kur viņi ir izvietoti. Jā, no tā man bez, ka nebija. Nekas nevainītās būtībā, ja? Domā, ka ne. Fotoradaniem jau tā vajadzētu būt, bet nevajadzētu viņus slēpt un tā tālāk, ja cilvēkiem nav ierunas. Stress liederot šoferiem. Kā viņu esamība vai neesamība ietekmē jūs prāt satiksmi? Noteikti mazos ciemos viņi varētu ietekmēt satiksmi, jo pilsētās tomēr ievēro noteikumus vairāk vai mazāk, bet mazos ciemos autovadītāji diezgan ātri brauc, un tur viņi būtu nepieciešami, lai būtu droši cilvēkiem, cik gājēji ir un tā tālāk. Paredzēts, ka jaunie fotoradari bušot vandāļiem neaizsniedzami 4 līdz 5 metru augstumā, pagaidām gan neesot panākta vienošanās starp ministrijām, kā ieņēmumi no naudas sodiem, kas piemēroti par radaru fiksētajiem pārkāpumiem, tiks pārdalīti. Taču tiekot prognozēts, ka jau decembrī būs precīzi zināms par fotoradari iegādi. Pirmie radari uz ceļiem parādīšoties ne ātrāk kā nākamgad. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.